Re, viss ēters ir te! Vārds bēgļi nevienam vien Latvijā saistās ar nekontrolējumām cilvēku masām, kas brīvi ienāk Eiropā. Taču Pēteris Eisāns Jordānijā redz gluži citus bēgļus, nabadzīgus bezdarbniekus, kuri bērni nemācās un spēlējas uz ielas. Tieši šiem bēgļu bērniem šajās dienās tiek rīkota akcija Zvaigzne austrumos. Tās mērķis nosūtīt uz Jordāniju, Ēģipti un Maltu kastītes ar zeķēm, zobapastu un mīkstajām mantiņām, lai iepriecinātu bērnus, kas aug bez mājas un dzimtenes. Šādu kastīti var piepildīt tik viens, un stāstāja Kinca. Mašīnīte, reku ir iekšā, vai ne? Zopastiņa, vai ne, bērnam? Tad ir reku zīmulīši, vai ne? Ļoti skaisti, ja? Pagaidām tikai daži simti no plānotajiem 6000 dāvanu. Pēteris Eisāns rāda jau savāktās paciņas. Izmērs kurpju kaste aplīmēta ar dāvanu papīru. Tajās ir viss, kas var iepriecināt un noderēt. Ziepes, dvielis, zeķis, cimdi, kāds kārums un spēle. Pērn dāvanu kastītes bēgļu bērniem piepildīja gan skolas, gan bērnu dārzi un 3550 sīriešu un irākiešu bēgļu bērnu Jordānijā saņēma šādus sveicienus no Latvijas. Tas ir ļoti dziedinoši mums kā tautai, kā etnosam, ka mēs no tiem, kas 90. Gados humpali tik varējām saņemt, mēs topam par devējiem, mēs piedalāmies, mēs esam atbildīgi. Un tādēļ, man liekas, tas ir ļoti vajadzīgs mūsu identitātei, mūsu tam, kas mēs esam, kas mēs gribam tapt. Arī šogad daļa dāvanu ceļos uz Jordāniju, vēl daļa uz Ēģipti, kur patvēršies no Sudānas konflikta bēgošie. Trešā vieta, kur ceļos kurpju kastes, ir Malta. Ano rēķina, ka šobrīd pasaulē bez mājām karadarbības dēļ ir 6 miljoni bērnu. Divas reizes esot tur uz vietas Jordānijā, Pēteris redzējis citus bēgļus, ne tos, kas var atļauties vietu laivā uz Grieķiju vai vilcienu uz Berlīnu. Ar nelielu ANO pabalstu pārtikai un aizliegumu oficiāli strādāt, šīs bēgļu ģimenes gaida konflikta beigas, lai atgrieztos mājās. Darbu atrod nelegāli un dažkārt paliek bez samaksas. Liels skaits ģimeņu bijuši spiest bēgt reliģisku motīvu dēļ. Viņus vajā, jo viņi ir kristieši. Vairākums tomēr ir ļoti lielā izmisumā, un vairākums nekad nevarēs atļauties uz Eiropu atbraukt ne ar laivu, ne ar lidmašīnu, ne ar ko. Un viņi ir pilnīgā izmisumā un ļoti bezpalīdzīgi. Un mūsu akcijas mērķis ir tieši aizsniegt šos, kuri nekad visticamāk Eiropu neieraudzīs, dēc Baltijas jūru, jo viņiem tas sociālais stāvoklis, tā viņa iztikšana ir nu, tik bezpalīdzīga, nu, ka viņiem vienkārši nav nekādu šanču. Akcija notiks līdz nākamajai pirmdienai, 7. Decembrim. Katrs, kurš vēlas iepriecināt kādu bēgļu bērnu Jordānijā, Ēģiptē vai Maltā, aicināts dāvanas, jaunas mantas nelietotas, salikt kurpju kastē un nogādāt akcijas mājaslapā norādītajā savākšanas vietā. Latvijā tādas ir 20. Bērni visā pasaulē priecāsies arī par kādu balonu, ledenu, skociņu, lecamauklu vai krāsojamo grāmatu. Tāpat tiek lūgts ziedojums 5 eiro, lai apmaksātu konteineru ceļā uz bēgļu bērnu mītnes zemi. Aiki Incivoržabītskis, Latvijas televīzija.